Pirms mēs runājam par to, ko mēs varam vai vajag. Kā jūs teiktu, vai vajag ekonomiskās saites ar Krieviju pārcirst vispār un tikai tad sākt skatīties, vai citur Eiropā seko, neseko mūsu, piemēram, vajag, Rungaiņkungs? Ir skaidrs tas, ka tas virziens nav perspektīvs, un ņemot vērā to, ka Krievija neslēpj, ka viņai ir plāni Baltijas iekarošanai un rekolonizācijai, ja viņai tāda iespēja radīsies, un daļa no šīm kravām tieši tiek izmantot militārās tehnikas un munīcijas ražošanai, tad jautājums, vai mēs varam atļauties piedalīties mūsu ienaidnieka, kurš eventuāli var slepkavot, izvarot un laupīt Latvijā, tāpat kā viņi to dara šobrīd Ukrainā, vai mēs varam atļauties, kā saka, bezrūpīgi tirgoties ar šo ienaidnieku pēc būtības. Bet viens ir bezrūpīgi tirgoties, bet jūs teikt, ka tam ir jāpieiet kaut kā niansēti vai vienkārši jānocērt viss? Neizskatās, ka kāds te ir gatavs kaut ko nocirst, ja? Bet ir skaidrs tas, ka šis virziens ir neperspektīvs. Un līdz ar to būtu jābūt skaidrai programmai, kā mēs no tā ejam prom. Un, pirmkārt, tāpēc, kad ir saistības un Eiropas līnija, kuras ietvaros, un ekonomiski tas ir pilnīgi bezjēdzīgi. Lielā mērā tas, kāpēc mēs esam atpalikuši no Lietuvas un Igaunijas, ir tāpēc, ka mēs esam pārāk koncentrējušos pēdējos 35 gadus uz Krievijas naudas un preču atmazgāšanu un tirzniecību, teiksim. Tas, ko politiķi ir gatavi darīt, protams, ir jautājums. Sabiedrības spiediena rezultātā domas var mainīties, Āboliņkungs, kā jūs teiktu, vai vajag iet šajā virzienā, vismaz mēģināt iet tajā virzienā, kad nocirst pilnībā? Noteikti to daļu, kas ir atbalsts militāro rūpniecību, es domāju, ka to mums būtu jāskatās. Plašākā izplatnē, mēs redzam, ka joprojām diezgan daudz ir tirdzniecība, kas ir vienkārši iet cauri Latvijai. Un tā nav tikai Latvija, arī pārējām Baltijas valstīm ir tirdzniecības plūsmas, kas nāk no Eiropas, Krievijas virzienā, līdz ar to, tur faktiski mums fiziski jānoslēdz tā robeža, un skaidrs, ka šīs plūsmas kaut kur aizies apkārt. Tā kā pilnībā, vai mēs uzreiz varam visu nocirst, es tā kā šaubītos, bet es domāju, tur, kur mēs redzam, kas varbūt ir kaut kur Eiropā arī, Eiropas domājot par visām sankcijām, palaist garām, kas tiešām atbalsta Krievijas militāro rūpniecību, tur mums būtu jārīkojas, ticamāk. Katrā ziņā arī aiztaisīt robežu, protams, var un var jau arī abas puses, un tā ir tēze, ka šajā laikā ir gan daudz izskanējis, ka Krievija var negaidīt nekādus mūsu lēmumus un jebkurā dienā bez nekāda laika dodot mums sagatavoties vienā nozarē, daudzās nozarēs pati nocirstot izniecību, tomēr par šiem gadiem tā ir pietiekami pati jau atradusi sev citus tirgus. Rungaiņkungs, kā jūs teikt, cik reāli ir tāda iespēja, ka patiešām mēs varētu attapties vienā brīdī, kad mums jau vairs nav variantu? Šobrīd ir skaidrs, ka Krievijai ir izdevīga šī izniecība. Pirmkārt, izdevīga, protams, arī diskreditējot šo te Eiropas vienoto nostādu, parādot, ka, tā teikt, ar vārdiem mēs esam Rīgā un ar darbiem tai pašā aizkrāsnē, un turpinām tirgoties, bet mēs subsidējam šos dzelzceļu pārvadājumus, faktiski mēs subsidējam infrastruktūras līmenī, teiksim, šo te biznesu ar Krieviju, un viņai viņš ir nepieciešams. Viņi ved šo te mangānu rūdu, ne tāpēc, ka viņiem nav labāka risinājuma. Vienkārši labākais risinājums ir viņu vest šeit. Lētākais, izdevīgākais, ātrākais un tā tālāk. Un jebkurš cits būtu mazāk ērts, dārgāks un mazāk izdevīgs. Tā kā tur nav nekāda šauba, ka Krievijai tas ir izdevīgi, un viņa neinicēs šos procesus savādāk kā tad, ja nāk tā iniciatīva no mūsu puses visticamākais. Tad, principā, jūs piekrītat, ka mēs varam teikt, ja mēs turpināsim uzskatīt, ka ir pieņemami mūsu dzelzceļi, piemēram, uzturēt uz Krievijas kravām, ka tas tā arī turpināsies, un Krievija no savas puses tur diez vai kaut ko iesāks. Tā tendence, manuprāt, ir ļoti skaidra. Tās ekonomiskās attiecības ar Krieviju mums mazinās, un es domāju, ka šobrīd kādi vēl nav sapratuši, ka tas nav ilgtermiņa biznesa un ilgtermiņa perspektīva tajā virzienā strādāt. Tad tur grūti kaut ko pateikt, jo tomēr sankcijām mēs esam daudzām gājuši cauri, sākot jau no Krimas, no 14. gada, un tagad kopš karš sākās Ukrainā, kopš Krievija iebruka. Un arī tās pašas dzelzceļa kravas, ja mēs vēl 10 gadu atpakaļ vedām 60 miljonu tonu gadā, pagājušo gadu ir napi 15, šogad visticamāk būs mazāk. Jautājums, cik mēs tur ilgi tos atlikušos gabals varam uzturēt. Es domāju, ilgtermiņā šo mums jāstāsta, ka tā biznesa nebūs, un attiecīgi tā arī jārīkojas, un te mēs diskutējam, vai tas ir ātrāk vai vēlāk, vai tur šogad vai nākamgad, tam palielumā jau nebūs liela starpība. Jā, un jebkurā gadījumā šobrīd tikko kā šī diskusija tiek paceltā, tas tiek uzstādīts kā Latvijas dzelzceļa izdzīvošanas jautājums, Tas ir laika jautājums, tas ir jautājums politiķiem, kuri būs gatavi pieņemt to lēmumu, kur rezultātā kaut kādu miljonu būs jāiegūda un kaut kādu cilvēku būs jāatlaiž? Nu, nav nekāda šaubu, ka principā dzelzceļā darbinieku skaits un infrastruktūras apjoms būs jāmazina, jo tad pavisam vienkārši. Mums ir jāsaprot, vai mēs esam vēl joprojām Krievijas impērijas transporta infrastruktūras sastāvdaļa un turpinām uz šo Krievijas impēriju strādāt, atrodoties vienlaikus Eiropas Savienībā un NATO, un saprotot, ka Krievija ir šie nodomi attiecībā uz Baltijas iekarošanu, atkārtot un rekolonizāciju, vai arī mēs veicam izmaiņas šajā te sistēmā, saprotot, ka ilgtermiņā šis te tranzīts nav tas virziens, kur mēs darbojamies. Un tas risinājums ir ostas, un ostas rūpnīcas, kur tiek ievestas, teiksim, izaivielas vai sastāvdaļas vai kā savādāk, notiek ražošanas process un tiek vests kaut kas tālāk. Ir jāpārorientē, un tas ir bijis jādara, un to atkal mūsu kaimiņu valsts ir darījuši veiksmīgāk, un citas valsts Baltijas jūrai apkārt nekā Latvija. Beidzot, ir jādara tas, kas ir jādara.